Tavam biznesam tic daudzi, īpaši mēs. Piesakies finanšu konsultācijai un saņem individuālu pieeju. Signet Bank. Esiet sveicināti ar TV3 ziņām šovakar studijā Kristīna Anže. Par 2 dienām pagarināts trauslais pamieris tuvajos austrumos, tā paziņojuši sarunu vidutāji. Tikmēr kara plosīto Ukrainu skārušas spēcīgas sniega vētras, ukraiņi daudz viet palikuši bez elektrības un apkures. Stāstīsim arī par šādiem tematiem. Lai pārrunātu iespējas, kā Latvija var sniegt turpmāku atbalstu Baltkrievijas demokrātiskajai kustībai, Rīgā ieradusies opozīcijas līdere Svjatlana Cihanovska. Poļu autopārvadātāja blokāde robežpunktos ar Ukrainu draud ar milzu zaudējumiem Latvijas pārtikas nozarei. Mūsu uzņēmēji pikti uz ārlietu ministriju, kas nedarot pietiekami, lai situāciju risinātu. Satversmes tiesa lemj, ka Jūrmalai tomēr ir tiesības par iebraukšanu pilsētā līdzinējo 2 eiro vietā iekasēt 3 un caurrobežu režīmu ieviest visa gada garumā. Policija rosinās atņemt tiesības tiem šoferiem, kuri atļauto braukšanas ātrumu pārsniedz par 30 km/h. Stāstīsim, vai šāds sods tiešām varētu uzlabot drošību uz ceļiem. Aleksandra Lukašenko režīms veic tādas represijas kā Staļina laikā. Tā sacīja Baltkrievijas opozīcijas līdere Svjatlana Cihanovska, kura ieradusies Rīgā. Viņa uzsvēra